Das Runa und gut böse. Curto esse. Ja, redzu, griezus manu pusi, te ir termālis. Es 1400 uzgriezu. Jā, ir. Tu visu filmē tagad? Tieši tā. Ja tu man zvani, es tevi nevaru pacelt. Māris, kurš Māris? Mēs nezinām. Tas, kas savāc. Tūkstots 114.
Tev tas viens divi? Spārns viens divi? Kas neticams, gandrīz sešos un termālis baigais. Pats prikoļnākais, ka es bez apģērba un jau nosalis esmu. Paldies! Nu ko, Vermont, lidojam! Окей, давай. Un te zem visiem mākonīšiem velk uz augšu pa bišku. Pagaidām velk uz leju.
atpakaļ griezti. Es arī. Septiņi simti.